modifikācijas filmu uz galda uzfilmēju ar tā laika modelīšiem. Bija tādas mašīnītes nelielas Padomju Savienībā, kolekcionāri, kur krāja. Nebija ne statīvu, neko, es ap plastelīnu viņu nostiprināju, lai tā kamera neizkustās, jo multiplikācijas filmu, lai uzņemtu, ir jāfotografē pa vienam kadriņam. Tu pakustini to mašīnīti, atkal jauno fotografē un saprotiet, uz ekrāna 18 kadri sekundē paiet. Tātad, cik man reizes tur jāstumda, un tad tēvs saprata, ka man tā lieta pa īstam patīk, un tā kā apžēlojās, piestiķēja, un tad jau kārtīgu tādu kvarts 275 rubļi. Tiesa viņa jāvelk uz atsperes, jā, un tā, bet, nu, viņa joprojām iet, jā. Tā Zenīta rūpnīca ražoja, nu, Padomju tehnikas, kā saka, nu, nevar sūdzēties. Nu, visvairāk es nožēloju, kad es vienu multiplikācijas filmu veselu vasaru ņēmos, nu, kā jau skolnieku brīvlaiks, 3 mēneši. Makets man bija viss krāsās, aizmugurē fons bija debesis, zaļa zālīte, krūmiņi, ko pats lodēja, ar plastlīnu viņas aplīmējas, spraudu lapiņas, viss man bija zaļš. No švammes griezu zālīti, visu plastelīnā uz galda tāds pamatīgs. Un uzfilmēju uz melbātās filmas, pēc tam, protams, nožēloju. Tā kā gājis ir. Nu, katrā ziņā bija ar ko nodarboties. Viena filma tapa veselu vasaru, nenāca muļķības prātā. Kaut gan arī tās paspēja azēniem kaut ko uzspridzināt. Un... Bet tā bija tiešām tāda nopietnā izraušanās. Un... Viens no dzīves noteikti skaistākajiem tādiem laikiem, periodiem, kas man ir devis pamatus no visai tālākai dzīvei, to radošumu. Tagad strādāja Ānas kultūras namā direktors, un tāpat tur ir gaismošana, maketēšana, veidoju afišas, dekorācijas, instalācijas. Nu, tur viss tas ir iekšā, kas ir pārgājis vienkārši no kino amatieru laikiem citā formātā. Bet viss notiek. Tagadējās dzīves laikā pēdējos 30 gados digitalizējot amatieru, jeb mājas kino materiālus, es esmu konstatējis, ka respektīvi sociāls status šo filmu īpašnieku, jeb materiālu īpašniekiem ir vai nu dakteri, vai nu juristi, vai nu inženieri. Ja? Nu, kā lai es mīksti varētu tā izteikties, ka nu, mana mamma nebija ne dakteris, ne jurists, ne inženieris. Ja? Un nopirkt pat kinokameru sporta, ja? Nu, nekādi nu, nebūtu iespējams. Ja? Bet es aizgāju uz Daugavpils pionieru namu, kur Mečislavs Caune, lai viņam ir veselība, bija savācis pulciņu, kinomatieri pulciņu. Un tad es tiku pie kameras un pie pirmās filmiņas, ka nesamēļ 10 metri spolītē, ja, kur varēja uz 8 mm, divreiz 8, varēja uz abām pusītēm uzfilmēt. Ja. Ar kameriņu sportu, nu kaut ko es uzfilmēju. Kad es atnācu studēt Rīgā, tad kinomantieru biedrības priekšsēdētājs Raimonds Josonkungs paņēma mani aiz rokas un aizveda uz Arodu biedri Padomes kultūras namu tautas kinostudiju pie Osvalda Dinviša, teica, te ir jums jauns dalībnieks. Jā. Nu tā, tā es nonācu. Tur grozījās gan Laima Žurgina, gan Ivars Seleckis, gan Alois Breņš, gan vēl daudzi citi profesionāļi. Tā ka, nu, tā ka tādu jaunāko kinostudijas māsu veidoja. Nu, tā man izskatās. Ja. 1963. gadā tika radīta aplikācijas filma 216. istabas noslēpums, kuras autors bija Šarls Staits, Rīgas kinostudijas uzrakstu ceha mākslinieks, starp citu Rīgas kinostudijas emblēmas gailīša autors. Ja. Osvalds Dinvajētis, Elmars Riekstiņš, Juris Zemitāns, Jānis Patskoči bija šīs filmas autori. Tā bija aplikācijas filma, starp citu uzfilmēta uz 35 mm Rīgas kinostudijas
uzrakstu cehā. Ja. Trīs gadus vēlāk tika izveidota 1966. Gadā Elmārs Rieksiņš un Osvalds Dinvietis izveidoja animācijas filmu, zīmētu animācijas filmu Problēma. Un tā filma gan amatieru skatējas pasaulē ir iegūsi zelta medaļas, cik es zinu, un šī filma tika parādīta Vissavienības kino ekrānos. Varu pateikt uzreiz, tāds viss, kas bija tāds pierasts, tas mūs izteikti garlaikoja, un tas mūs nelikās interesanti. Tā kā mēs meklējām kaut ko tādu, nu, varbūt tāpēc arī baigi aizgājām tādā animācijas virzienā. Tā bija Lielupes kinomtira studija, un tur mēs bijām visi jaunie televīzijas operatori. Tātad, nu, 80. Gada sākums. Un tad mēs tur tā spēlējāmies un rotļājāmies. Bija tur Jānis Šmits, vēl Aldis Šenbergs, brāli Raul Šenberg. Nu, tāds baigās autonomās personības tur viss bija, un katrs bliedz to, ko gribēja. Tā bija mūsu rotaļu pasauli, kur mēs varējām ievilkt tālāk jau pieaugušo dzīvē. Mēs turpinājām to darīt, nesatoties to, ka es jau sāku strādāt pa operatoru, bet tā vajadzība, nu, veidot kaut kādu alternatīvu pasauli tai padomu sistēmai un tam, ko lika darīt arī tāpat valsts televīzija, tāda vajadzība bija. Un tad palēnām tas mērķis bija, nu, piedalīties skatējs, tas bija stimuls, jo tā ir bija vienīgā iespēja kaut kādai publicitātei, jo kaut kādam tādam mērķim jābūt. Un tas iespējams bija tas, kas arī vilināja, un tajā tusiņā visi jutās mazliet tā kā alternatīvāk no šīs padomes sistēmas. Tur bija dažādas tās, nu, kā varētu teikt, kārtas, un šitā tā izlaušanās atras viņa dabūja otro vietu, sudraba medaļu, un arī Baltijā viņa iegūst sudraba medaļu. Nu, iegūstot kaut kādas tur valsts, mēs tikām pie to tautas studijas nosaukuma, kas mums deva finansiālu tehnikas. Un to mēs sasniedzām, tad mēs nopirkām pirmo to profesionālo kinokameru. Un tas bija tas, kā bija vērts cīnīties, jo tad tu varēji vairāk kaut ko darīt un iegūt, nu, lielākus resursus. Tas bija forši, nu, tas bija pilnīga brīvība, nu, pilnīga brīvība. Nu, tev, es nezinu, no laikam jau tā filma pašam tad bija jānopērk, un kameras bija, un attīstīšanas kaut kādas visas lietas arī bija jānopērk, un tās viss jau pats pērc. Un līdz ar to tur, nu, nekāda cita ierobežojuma nav. Nu, naudiņa, ka nopirkt filmu un ar ko attīstīt filmu, un tad jau viss ir kārtībā. Montāža galds viss tur bija, un kameras bija. Un, kad tu taisi tās filmas, tad tu vairākas diennaktas, protams, vispār neparādies nekur. Bet bija arī jauki, nu, piemēram, es tur sievai liku zīmēt arī tās multenē, tos tur baigi daudz zīmēja, vai ne? Un tad es jau nevarēju sazīmēt tik daudz, un tad viņi arī zīmēja tur nākošo to etapiņu un tā tālāk. Tā kā 83. Es uztaisīju 7 animācijas filmas, visdažārākās tehnikās. Tur bija plastlīna, tur bija smilšu, tur bija krāsēna animācijas filma, kuru neatļauj rādīt. Tā bija, laikam, viena no tām nedaudzām reizēm, kad kaut ko nogrieza. Mums pamatā bija spēlfilms, un arī tā vēlme bija veidot kā spēlfilmi, filmu tādu, varbūt eksperimentālu, vai arī tādu netik daudz kaut kādu sižetisku, bet meklējām tādu, nu, lai tā būtu, nu, tagad, saprot, kaut kādu kinovalodas veidā izteikt, nu, kaut kādas tēlas veidot vai tam līdzīgi. Bet animācija radās pēc tam, tāpēc, ka mans brālis, viņš nodarbojās, jā, viņš mākslas akadēmijā arī mācījās, un viņš nodarbojās ar tādu gleznošanu. Un tad tas tā kā aizgāja ļoti labi, un tad mēs paralēli visu laiku arī veidojām multenis, kas rezultējās brālim ar to, ka viņš sāk strādāt kinostudijā Daukā, un tad veidoja multikāciju tur. Man bija smās, kad 7 līdz 10 dažādi scenāriji
kur tā arī netika uztaisīti un piemēram, kaut kāds tur bija. Nu, kā tur, nu, kā stāsts jau apmēram zināms, kā nokrīt sērkociņa kastīte, viņi nokrīt nevis šādi, bet nokrīt otrādi, un pasaulē aiziet bojā uzsprakst visu bumbu tā tā. Ja, un tā tālāk. Tā kā līdz ar to tur bija baigi daudz stāstu. Un tā pašā laikā, protams, arī tās tehniskās lietas, nu, tā kā arī iniciators izmēģināt kaut kādas lietas, saka, tās pašas smilšu multeni. Nu, mazākās nojēgas nebija kaut kāds tur apakšā spīdi, no tā smilts, un tad viņās tur zīmē, un tā tālāk, un tā tālāk. Un viņi tādi īsti forši arī nesanāca, bet roteļi visādos formās. Tātad, nu, viens puses šis tehniskais pats pa sevi, un otrs puses atkal jau kaut kāda tāda, nu, tāda saudabīga tāda scenārijas, kas arī tur tā risinās un tā. Tā kā, nu, tur tā, tas viens otru tā kā iespaido. Gan šīs tehniskais ideja, gan ideja tā tehniskā. Vismaz doma, ka tu vari domāt, nu, alternatīvi domāt kā personība, nevis kā tikai kāda skrūvīte no sistēmas. Un tas bija tas, ko viņi varētu teikt no šā greizi ar saviem ideoloģiskiem aprēķiniem, jo izveidojās, un tas bija pats svarīgākais, lai veidotos cilvēki ar spēju individuāli domāt. Vismaz man tas palīdzēja, tas amatierisms nejusties kā šīs skalojamās mašīnas sastāvdaļa. Es tomēr varēju saglabāt savu pasauli un spēju kaut ko darīt tā, kā man liekas pareizi. Es tagad strādāju ar studentiem, es mācu viņiem filmēt un gaismot un veidot filmus un tā tālāk. Un ja tā pilnīgi godīgi padomā, tad tas gars, kas nāca no amatieru kustības, tad tajā 80. gadu sākumā, viņš joprojām ir, nu, tas, ko tu dod tālāk. Un līdz ar to tā savdabība, tā sava filma, sava izpausme, jo projām ir tas, ko tu dod tālāk tagad studentiem. Tā kā, nu, tā kā viss ir ļoti, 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 ļoti daudz vairāk vienots, nekā varētu domāt tādā vienkāršā skatienā.